Brokvudas kapsēta parasti ir pavisam klusa, taču latviešu nodalījumā šoreiz valda rosība. No Londonas un citām apkārtnes pilsētām sabraukušo talcinieku galvenais uzdevums ir sagrābt lapas un savākt nokaltušos krūmu zarus, arī uzlikt ziedus uz tuvinieku kapiem. Ierastos amata tārpus pret darba drēbēm nomainīs ne tikai mācītājs, bet arī Latvijas vēstniecības darbinieki. Neviens ar varu nebija jāpiespiež. Visi tiešām grib nākt un piedalīties šajā jaukajā pasākumā. Tu sajūti drusciņi varbūt to bērnību, tās latviskās tradīcijas, ar kurām mēs esam uzauguši, ejot un izrādot godu, un kopjot savu tuvāko kapus. Pēc kārtīga darba laiks launagam, bet pēc tam var atkal nedaudz pastrādāt. Ja es runāju par britiem, tad tā nav lieta, ko viņi dara. Viņi varbūt ir gājuši uz kapiem nedēļas nogalēs, kad bija jauni, kad es biju jauns, 60. gados. Taču lielākoties jāsaka, kā ir. Cilvēks nomirst, viņu aprok un viss. Tu zini, ka tādi cilvēki reiz dzīvoja, varbūt kādreiz aizēja tur, bet ne tā, kā latvieši. Nē, Anglijā nav kapu kultūra izkopta. Cilvēki apbedīja savus radiniekus un vairs neiet uz kapiem. Un tas varbūt ir iespaidojis to, ka ļoti daudz tiem, kuriem ir pēcteči, viņi arī nenāk šeit tik bieži. Bet viens iemesls, kāpēc šeit nenāca vairākus gadus, bija, ka bija aplūda viena puse, ja viena trešdaļa aplūda. Bet kopš mums ir uzbūvēts mauzolejs kaimiņos, zemesūdens aiztek citur. Tad mums ir daudz labāk, ka mums ir kaimiņos mauzolejs. Brokvuda nav vienīgā vieta, kur latviešiem ir savi kapi. Nelieli latviešu nodalījumi ir arī citās Lielbritānijas kapsētās, taču tur regulāra sakopšana nenotiek. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Brokvudas, Lielbritānijā.